saimniecības vadītājiem ir pieprasīts palielinājums. Nu, viņam daudz pienākumu. Viņš ir galdnieks, ir santehnikas, ir elektrika pienākumu sveic, ar mašīnu brauc gandrīz katru dienu. Elektrika? Nu, elektrikas mums Dimitrs Aleksandrs. Pusslocis. Nu, viņš katru reizi nevajag atbraukt to Daugšupilu. Plus vēl mums attīrīšanas iekārtas, tur arī. Daugšiem viņam ļoti daudz pienākumu, tāpēc tur bija nolienas, ja varētu 20 lētu vienu. Man ir viens lūgums, ka izpilddirektoram nodrošinājot, varbūt piespiedīt kancelēs vadītāju, atsūtīt mums, man personīgi, ja, budžeta pieprasījumu no visam tam struktūrierībam. Ne tāda vajadzīte, ko dara pēc tam lielcētā, ja, ko viņi reāli pieprasē, jo laikam jūs nepaņemat savu pieprasījumu. Вот jums inite joks te pie jums seš pašlaik, ja? Nē, šeit. Šeit, ja. Nu, vot man jautājums, ja. Nu, pirmkārt, es domāju, kļūda šeit veidlā pa inbox LV jums nav. Tas nevar būt, jo. Otra lieta, ja jums tam es sagatavoju Inete Joksta. Vat man lūgums izpildu direktoram, varbūt piefiksēt, ja man darba līgumu vajag Inetes Joksta ar amatu aprakstu, ja. Šeit ir status atkal grāmatvedi, ja. Tad man ir jautājums, ja. Tak, kas šeit notiek, ja. Iepriekšējā vadībā pārliecināja visus deputātus, ka to vajag centralizēt. Tādas štatu vienības tur nebūs. Jā. Pašlaik es atkal redzu, ir viens grāmatvedis. Jā. Kur? Sacarbūne. Nu, pēc tāda principa. Ot es gribu redzēt no visam iestažu vadītājiem tādu štatu pieprasījumu un kā mēs runājam. Jā. Par iepriekšēju gadu izpildi. Jā, un mēs runājam, jā, bet galu nav. Tā nevar būt, tā kā Inete Joksta raksta pieprasījumu, ja būdami jau gadu vai vairāk jau finanšu nodaļas pakļautību, ja drusku tā nav zolīgi. Otra puse, to, ko es dzirdu, ja tak mums tur būs elektrikas vai nebūs nekuri, ja arī nav izlēms, ja komunālais dienesta vadītājs Dimpera kungs kopā ar Zukulu bija lūgums, ja sagatavot, ko mēs darīsim ar transportu. Man izpratnē, sacāglonas transportu arī pašvaldību var izmantot savam vajadzībam, jo ir situācija, kad priežmalēs varbūt bērnus vajag aizvest kaut kur, tā nav kāda privāta bodieti, ka tas transports pieder tikai jums. Ja, ja tur ir projekta ietvaros, bija aizliegts izmantot, tā ir cita lieta. Ja. Tas pats variants bija ar šoferišiem. Ja, viens šoferītis nepārtraukti brauc uz Rīgu un atpakaļ, bet es tikai atceros, ja mēs runājam, ka Zukulam vajag sagatavot, Dimperam vajag apstiprināt, tā kā mēs tālāk rikosimies. Ja? Visi tie jautājumi ir, kā tad bija pacelti, tā viņi nav izpildīti. Ja? Neviens neko nevar pateikt, mēs gribam centralizēt autotransportu. Šodien Irēna Maļuhinas kundze jau teica, ka viņi tas neapmierinā, bet ir cits variants, varbūt paskaidrot, kāpēc mēs to daram un kāds labums, kāds sliktums. Ja? Esam nekā tā, ka meklējam mašīnu, viens šoferītis mums ir, cits jau divas, jau seši mājas, jā, nu, kaut kā ir viss tas atšgārni, jā. Budžeta sastādīšana mani izpratne, jā, priekšsēdētāja pareizi visu stāsta, izpildu direktors arī pareizi stāsta, bet kaut kā, nezinu, kas tur bremzē, jā, politiski ienaidnieki, pretinieki vai... Tā ir, es nezinu, ja sabotāža laikam, tas ir moderns variants, jā. Cilvēki nedarā neko. Un atkal deputāti, ja šodien lemsim par sesniku, ja būtu komunālam dienestam Viktoram Dimperam, sapratams, ka nu viņa prasa, viņš uzreiz šodien varēja pateikt, sesnika problēma nav jūsu problēma. Mums ir komunālais dienas, mēs rīt jūs pasūtīsim un mēs atbrauksim. Visi jautājumi izsmeltē. Bet mēs to muļējam, štatus veidojam. Mums tā kā ir atvainot komunālu dienestu, cik darbinieku. Neviens šodien nevar pateikt, cik kopa novada ir komunālais saimniecības darbiniekus. Cik mums elektrikus, cik mums ir atslēdziniekus, jā, santehnikus. Un visi iedzīvotāji maksa prēliešiem, Kraslavas specialistiem, jo mēs nezinām, kur pasūtīt to pakalpojumu. Algus arī visi. Un ārpus darba laika un darba laika sniedz pakalpojumu bez cenrādiem. To mēs darām garāžā, cik es sapratu, jā, un turpinājam to izmantot. Pierādīt?
Pieradīt man grūti, jā, nu video kamera. Uzliksim video kameru, mats priekšlikums pie. Agonus, agonus, pagastā, viens ir, viens santis. Viens? Jā. Novada, jā, elektrikas indrikos, jā, arī. Es saku pagastā. Ne, mums novads, jā. Mums novads, jā. Ja mēs mējamies, ka didžas skola elektrikas nav vajadzīgs katru dienu 8 stundas, es tam varu piekris, jā. Bet vai vajadzīgs arī sāc agona 4 stundas dienā, ja? Jo daugs to visu dara. Un tad, kad mums šeit rozētas vajag mājumi, tad mēs sākam domāt, kur atrast elektrika. Es to nesaprotu sistēmā. Ja mēs izveidojam komunālu dienestu, tāpēc ir problēma, ka attīstības plānošanas nodaļa neraksta redzējumu un viziju. Mēs šodien runājam pretrunā ar apstiprinātiem ar jūsu roku paceltu attīstības koncepciju. Es te balsoju pret, es teicu uzmanīgi, nebalsoju, jo tur viss saraksts ir atgādi. Šodien ir tāds pats rezultāts. Visiem bija smieklīgi, a pašlaik nesie komunālai saimniecība nav, ne komunālai saimniecības, kā tādas nav. Pie jums, Aleksandrs, 4 stundas, jā, darbā? Nu, kad pasaucam, nu, tad, tad precizēsim, varbūt viņam darba vieta šeit. Un tad vajag vienkārši paņemt klausu un pazvanīt. Man liela organizācija nav elektrikā, bet man ir sadarbības līgums, ka es viņam zvanu un viņš atnāc no domas. Tāds pats variants ar santehniku, nu, man nav santehniku, man ir viens tikai darbinieks. Tehniskais darbinieks, kurš ir santehnikas un atslēdzinieks. Kā šeit? Šeit tādā leiputrie, ja visi grib lielāko algu un paši nevaram sagrabināt. Tā ko kāds dara? Mm-hmm. Tālāk, tie pieprasījumi pastāstīt, ja?